par un pret. Labvakar, jūs skatāties LTV aktuālo diskusiju raidījumu par un pret studiju Auto Ozols. Es, raidījumu vadītājs. Šīs nedēļas beidzamā laikā viena no aktuālākajām lietām ir atkal saima aktualizējies jautājums par īpašumu atdošanu, par kompensāciju izmaksāšanu Meibrei kopienai. Par tiem īpašumiem, kas tika nolaupīti viņu tautiešiem otrā pasaules kara laikā, sākot jau ar padomju okupāciju. Studijā esmu aicinājis divus saimnes deputātus, Egos Polīti. Labvakar. Labvakar. Un Edvīns Šņori, jā, saimnes deputāts no Nacionālās apvienības. Labvakar. Egos Polīts. Neatkarīgais deputāts. Neatkarīgais deputāts šobrīd. Es varētu izstāstīt aptuveni, kas tur ir ļoti daudz emocijas, bet tā pavisam lietišķi izstāstīt to situāciju, kas tur tieši ir ierosināts šobrīd saimā. Šobrīd saimā ir lēmusi un nodevusi ārlietu komisijai jautājumu iesākumā par pieciem īpašumiem. Šis skaitlis var pieaugt līdz, es nezinu, ir dažādi skaitļi minētas no 60 līdz 100. 270. Arī 270 ir minēts, bet tas jau būs saimas. Edgars Jaunups raksta. Tas būs komisijas darbs. Jā. Bet jebkurā gadījumā tad jautājums ir par vēsturiskā taisnīguma atgriešanu ebreju kopienai. Un tātad šis darbs ir iesācies, kas savedīs kopā dažādus ebreju kopienu pārstāvis, kuri tad lems par to, kādā veidā tad šos te jautājumus risināt. Tas ir ne tikai īpašuma atdošana, tas ir arī kompensācijas mehānisms, tas ir arī jautājums par izglītošanu un daudz citi jautājumi, kuri tiek konspektīvi tika ielikti 2009. Gada Terezinas deklarācijā, kad Čehija bija Eiropas Savienības padomes prezidējušā valsts, kur tātad bija runa par to, kādā veidā tātad šo te holokausta problemātiku Eiropas kontinentā, kas notika otrā pasaules kara laikā, kur man ir jāatgādina Latvijas skatītājiem, kad Latvijas valstiskums faktiski bija zudis, pateicoties divām okupācijām, bet tomēr šis tomēr arī ētisks dabas jautājums tieši tāpatās, kā tas ir jautājums par karoga lietošanu, par brāļu kapu uzturēšanu vai citu, tātad mēs šādi vienojamies par vēsturiskā taisnīguma sasniegšanu attiecībā pret mūsu ebreju kopienu, kur diemžēl okupācijas laikā gandrīz tika iznīcināta līdzīgi kā arī Igaunijā, kur tika oficiāli pasludināta par Judenfrei, diemžēl tā bija Latvijas liktenes otrā pasaules karā. Latvijā bija aptuveni, mēs runājam par 90 tūkstošiem cilvēku, kuriem Vācijas okupācijas laikā tika iznīcināti. Jā. Vairāk kā 90%. Mēs varam precizēt aptuveni par kādu summu, tas ir skaidrs vai nav? Ir... Šobrīd ir komisijām nodots jautājums par piecu īpašumu atdošanu. Nākošo otrdien komisija un tie tautas priekšstā, kur vēlās dosies apskatīt šos īpašumus un papildus vēl, kas varētu būt izskatīti, bet tas ir tikai sākums, jebkurā gadījumā šobrīd tiek apskatīti īpašumi un tiek diskutēts ar ebreju kopienu pārstāvjiem, jo ebreju kopiena nav tikai viena, ir vairākas. Un līdz ar to šo diskusiju rezultātā tad arī varētu skaidri būt zināms, kas tad būtu tas galīgais saraksts, kas būtu šobrīd tad ebreju kopienai jāatdod šie īpašumi. Bet, cik es saprotu, Eiropas Savienībā ir izstrādāta kaut kāda kritērija, pēc kādiem vadās šādos gadījumos, lai kompensētu, jūs teicāt, Čehijas Terezinas konferencē? Jā, Terezinas konference runā nevis par kaut kādu mehānismu kādot īpašumu, viņš runā par jautājumu, kā tiek sasniegts taisnīgums. Un taisnīgums ir tikai, teiksim, tāds vadmotīvs, kādā veidā sasniegt taisnīgumu pret ebreju kopienu, jo dažādās Eiropas Savienības valstīs ebreju kopienai bija dažādas liktenes. Piemēram, viens no smagākajiem bija Latvijas ebreju kopienai, tikpat smags bija arī Polijas ebreju kopienai vai Čehijas ebreju kopienai, vai vieglāk gāja, teiksim, tai pašā Itālijā vai citās valstīs, bet jebkurā gadījumā Terezinas deklarācija iezīmē gan tātad jautājums par īpašumu un dažādu priekšmetu, kā gleznu vai rotas lietu atdošanu, jautājumu par izglītošanu, par holokaustu, jautājumu par teiksim, rūpēm par tiem, kas ir izdzīvojuši holokausta dzirnām. Tā kā šie jautājumi ir daudz un dažādi, un viņi ir niansētāki. Vai mūsu parlamentārieši ir apskatījuši, kā citās valstīs, kā Lietuva ir risināts šīs lietas, kā Polija tiek risināts šīs lietas? Nu, jūs jautājat man konkrēti, tad es papēdīšu šo jautājumu, bet es nevaru atbildēt par visiem mūsu tautas priekšstāvjiem. Jā, bet, teiksim, Igaunijā.
Kā tas ir izsanāts? Šobrīd Lietuva, piemēram, ir nolēmusi kompensēt. Ja nemaldos, tie bija kad 25 līdz 40 miljoni, tajā starpā bija tā summa. Tad viņi kompensē Lietuvas ebreju kopienai, kas ir arī līdzīgi Latvijai noslaucīta no zemes virs. Tā kā šajā situācijā Lietuva ir izvēlējusies naudiskās kompensācijas ceļu. Mūsu gadījumā mēs runājam par šo te īpašumu atdošanu. Diskusiju gaitā tas var notikt arī un var runāt arī par kaut kādu citu veidu. Bet tas ir nākotnes un diskusiju jautājums. Jā. Cik es saprotu, vienotība zaļie zemnieki un jūs arī kā neatkarīgais deputāts esat piekrituši, ka šis jautājums tiek tālāk izskatīts saimā. Jā, protams, tas ir loģiski un tas ir arī vairāk kā saprotami no ētikas viedokļa, ka mēs atdodam šo te parādu, ko ebreju kopiena ir pelnījusi, lai arī šeit, protams, tiek šķēpi lausti un pamatoti, bet diskusija ir jābūt pēc būtības, proti, ka tikai tāpēc, ka ebreju kopiena tika noslaucīta no zemes virs, pateicoties okupācijām, šī ebreju kopiena, kas šobrīd Latvijā ir, viņa ir ieceļojusi okupācijas laikā, un viņa nav tā ebreju kopiena, bet tomēr vispār cilvēciskas vērtības un līdzjūtība tai zudušajai ebreju kopienai tomēr mums uzskat kā valstī, kā civilizētāja valstī uzliek pienākumu tomēr atdot to, ko mēs paši latvieši nespējām pat nosargāt, tikai tāpēc, ka mēs paši bijām savu valstiskumu zaudējuši. Nu, kaut kāda ziņās var sanākt, jā, tur ir juridiski tas ir sarežģīti. Juridiski, protams, mēs runājam par divām lietām. Viens ir tātad denacionalizācijas likums, un otrs ir īpašuma atdāvināšana. Tas ir tas, ko mēs šobrīd nodarbojamies. Un šajā situācijā ir dažādas kopienas. Mēs arī Latvijas medijas esam dzirdējuši par ugundzēsējiem, par sarkano krustu, korporācijas, dažādas citas nacionalitāšu kopienas, krievi vai tur citas teiksim, organizācijas. Bet neviena no viņām nav noslaucīta no zemes, ir skaibreiti. Nacionalitāšu apvienība. Bija tā, kas tomēr daļēji, ne visi, bija cilvēki, kas atbalstīja. Bet jūs iebildāt? Jā, nu mēs iebilstam, jo nu tur ir divi galvenie iemesli. Tātad pirmkārt tas, ka mums Latvijā šeit mēs uzskatām, ka ir tiesiska valsts. Un viens likums un viena taisnība visiem, ja mēs pēc tādas tēzes uz tādu tēzi bazējamies un uzskatām, ka tas būtu pareizi. Šie jautājumi, kas attiecās uz īpašumiem, uz nacionalizāciju, un pēc tam tika veikta denacionalizācija, īpašumi tika atdoti, un ikvienam bija iespēja pieteikties. Un tātad, tur dažādi viņi, tie jautājumi tika kārtoti, bija īpaši uz sabiedriskām organizācijām un tā tālāk. Ja. Bet šie jautājumi tika risināti, un viņi tika tā vai savādāk atrisināti. Un, protams, nevienmēr visi ir ar to apmierināti. Ja. Bet tas process tika izbeigts, un tika izbeigts, protams, pilnīgi saprotam iemeslu dēļ, jo tagad to visu atkal taisīt vaļā. Ja. Un uzsākt atkal no jauna, ja, tad ir jāsaprot, kad kāds haoss iestāsies. Ja. Un iestāsies tas haoss gan attiecībā tātad uz, tīri praktiski. Ja. Ik viens tagad tās, kurš nav apmierināts ar to, kā tie īpašumi tika dalīti, pieteiksies. Bet otrs ir tīri arī… Es pareiz saprotu, tas ir nelaiķi advokāta grūtu, kurš ļoti aktīvi iebilda pret šo kompensāciju lietu. Arguments, ka tam bija īpašam atgūšanai, bija noteikts termiņš ir beidzies, un tēma ir slēgta. Bet es vēl tomēr šeit izskanēju par to morālo aspektu un to vēsturisko taisnīgumu. Ja? Varbūt pie tām jums bija iebildama par to juridisko formulējumu. Ir, ja mēs runājam par juridisko, tieši tā, es piekrītu man kolēģi teiktajam tik daudz, cik runājam par īpašumu atdošanu. Bet šeit ir viena lieta. Tātad, ja mēs runājam par vēsturisko taisnīgumu un par to, kad termiņš bija iztecējis un nebija kam pieteikties. Bet no ebreju kopienas nebija īsti kam pieteikties. Jā, bija tur viens, divi, trīs vai kas, bet jebkurā gadījumā lielākā tiesa ebreju kopienas bija noslaucīta no zemes virs. Līdz ar to viņi šeit ir unikāli. Es pabeigšu savu domu, atvainojos.
Tātad, ja mēs runājam par denacionalizāciju, tad denacionalizācija varēja notikt sabiedriskajām organizācijām, kā piemēram Luteriskā baznīca, Katoļu baznīca, pagaidiet. Reliģiskas organizācijas ir arī sabiedriskas organizācijas. Nē, tur ir cits likums. Labi, tad nosauksim korporācijas, studentu korporācijas. Šīm studentu korporācijām varēja atdot savus īpašumus uz tā pamata, kad viņas darbojās visu šo laiku. Tātad bija organizācijas, kuras trimdā darbojās, viņiem bija noteikti arī kaut kādi biedri, kas Latvijā darbojas, līdz ar to viņi varēja pierādīt, ka šī sabiedriskā organizācija visu šo laiku pastāvēja. Tur bija pēcticība kaut kādā veidā. Jā, pēcticība. Tas morāls jautājums. Tu pieprasi to no kopienas, kur tika noslaucīta no zemes virsas. 90. Gada sākumā šis objekts tika piedāvāts ebreju kopienai, jo bija vesela rinda īpašumu. Toreiz bija Natans Barkāns, toreiz vēl bija citi pārstāvi no ebreju kopienas. Nebija tā, ka tas jautājums vispār netika skatīts. Manuprāt, vairāk kā 3 īpašumi, 36, nemaldos. Tika atdoti, ja, un tika arī skatīts, nu, piemēram, piedāvāts Kandavas sinagoga, ja, un šī te ebreju kultūras biedrība, man liekas, tā viņi toreiz saucās, ja tā bija tā organizācija, kas... Rucijā Mariešu vadībā. Jā, tā tad, un viņi, nu, vienkārši teica, ka mēs to nevarēsim apsaimniekot, ja, lai to dara valsts, un visi ar šo risinājumu, kāds toreiz tika panākts, ja, bija apmierināti līdz 2003. Gadam. Līdz 2003. Gadam, kad radās jauna apstākļa, ja, kā mums saka, likuma projekta ierosinātāji. Un tie jaunie apstākļi bija tādi, ka tika izveidota viena jauna organizācija, sabiedriska organizācija, Latvijas ebreju draudžu un kopienu padome, kur izveidoja tātad Arkādijs Suharenko, un kas savos statūtos ierakstīja, ka viņi uz statūtu pamata pārstāv ebreju kopienu. Ja? Tātad, nu, diezgan tāds nepretenciozs, teiksim, tāds apgalvojums. Lūk, no šīs bāzes, ja, tātad šīs organizācijas viens no tiem galvenajiem mērķiem, kas arī netika slēpts, ir tieši šis jautājums. Lūk, mēs esam, ja kādam ir šaubas par to, kam ko atdot, mēs esam tie, kuriem mēs pārstāvam, un mums ir jādara tāpat, kā bija Čehoslovākijā vai kaut kur citur. Ja. Bet šeit, teiksim, runājot par to pašu Terezīnas deklarāciju, Čehoslovākija un Čehija, kurā tas tika pieņemts, ja. Nu, tur tomēr ir jāņem vērā, tur ir ļoti būtiska atšķirība no Latvijas. Ja. Un kāda atšķirība ir? Tātad Terezīnas deklarācijā, pareizi kolēģis teica, tur ir ietvert norma par restitūciju. Ja. Tur ir vesela citas normas, jā, par izglītību tā tālāk, bet par restitūciju. Bet tur ir pilnīgi skaidri, melns uz balta, otrajā punktā norādīts, kad runa ir par to īpašumu restitūciju, kuri tika nolaupīti, piespied kārtā iztirgoti vai tā tālāk atņemti nacistu okupācijas laikā, ko izdarīja nacisti. Ja? Lūk, un tā ir būtiska atšķirība no Latvijas. Un kur ir tā atšķirība? Ka, nu, labi, nu, padomu laiku arī, ja, atņēma, nu, kāda starpība, kad atņēma it kā. Nē, ir liela starpība. Un kāda ir tā starpība? Starpība ir tāda, ka, ja mēs skatāmies Terezīnas deklarācijas kontekstā, tad ebreji kā kopiena, ja, kā viens tautas pārstāvi, visi atradās vienā pusē. Ja? Viņi bija visi upuri pusē, pēc definīcijas. Savukārt, teiksim, nacionalizācija. Latvijā 40. Gadā, kad bija okupācija, vai tad ebreji nebija padomju režīma upuri ebreju organizācijas? Ebreji kā kopiena, nu, mēs taču pēc tautības tagad skatāmies, ka tos īpašumus atdodam. Ja? Ebreji kā kopiena atradās abās pusēs. Un ja mēs skatāmies, piemēram, tos aktus par šo te organizāciju likvidāciju, ja? Mēs redzam, ka tajos aktos nu, tie, kas to darīja, bija komunisti. Tur bija, es tā arī nesen pētīju, piemēram, Berklovu, tādu biogrāfisku filmu veidoja. Berklovs bija viens no tiem, kas nodarbojās ar nacionalizāciju. Ja? Un ļoti daudz, tur bija latviešu komunisti, komjaunieši un ļoti daudz ebreji. Ja? Un ko es gribu teikt? Saprotiet, kas notika pēc tam? Pēc tam bija otrais pasaules karš. Berklovs un visi komunisti aizbēga uz Krieviju. Ja? Tie ebreji, kuriem šeit nacionalizācijas laikā tika atņemti īpašumi, tie palika šeit, tos nošāva šeit nacistu okupācijas laikā, un pēc kara komunisti visi, nu, un arī visi, kas bija aizbēguši padomju senību, viņi atgriezās šeit. Ja? Un jūs saprotiet, ja ir runa par ebreju kopienu, kādu mēs viņu šeit tagad runājam, ja? Tad, nu, jā,
daļa no šiem cilvēkiem pievienojas, kļūva par daļu no ebreju kopienas. Tas taču ir augstākā mērā amorāli šī pati te, jūs saprotiet, kaut vai tur ir viens cilvēks, ja, kas varētu būt bijis ar to saistīts. Ja. Tā ir kardināla atšķirība no Terezinas deklarācijas, no tā, kas notika Čehoslovākijā, no tā, kas notika kaut kur citur rietumu Eiropā. Es mēģinu saprast, kur ir tā kardināla atšķirība. Ir skaidrs, ka mēs varam diskutēt, cik ļoti šie ebreji pārstāv. To ebreji, cik tur ir tā pēcteicība, tad tā ir cits nākamais jautājums. Bet šobrīd jautājums mans, ko es mēģinu saprast, ja Terezinas dokumentā ir skaidri un gaiši pateikts, šī kopiena tika aplaupīta, viņus aplaupīja. Vēsturiskais taisnīgums ir jāsasniegs. Jā, bet kas viņus aplaupīja, es neatvainošos nevienu sekundu, vai tie bija zagļi komunisti, vai tie bija zagļi nacisti. Vai tur ir kāda būtiska atšķirība, kas viņus aplaupīja? Galvenais ir fakts, ka viņus aplaupīja. Nē, nu, bet jūs taču nevarat atdot pēc etniskās jā, pazīmes ir, atpakaļ īpašumus, tad, kad viņi tika atņemti ne pēc etniskās pazīmes, un pat tie atņēmēji bija tajā etniskajā pusē daļa. Ja? Tas taču ir pilnīgi neloģiski, un šajā gadījumā tas ir amorāli. Jūs saprotiet, teiksim, tur var būt kāds cilvēks, ja, kas iespējams ir piedalījies, ka tos īpašumus atņēma. Un tagad saņemt materiālu labumu no šiem īpašumiem. Pagad, par to atņemšanu, tas mēs ir... varam vienoties. Es mēģinu saprast, un es lūkšu jūs kā vēsturnieks un politikas speciālists paskaidrot. Ja mēs runājam par to atņemšanu, mēs runājam, ka to darīja komunistiskie noziedznieki vai nacistiskie noziedznieki, un mēs viņus neidentificējam kā vāciešus, krievus, ebrejus un poļus vai latviešus. Noziedznieks ir noziedznieks, noziedzniekam nav tautības. Jā. Un šajā situācijā, tātad, ja mēs runājam par ebreju kopienu, tad es vēlreiz gribu atkārtoties, tātad ebreju kopiena ir unikāla, ne tikai Latvijā, bet arī Eiropas vēstures kontekstā. Šis te holokausts, kas tika ņemts par pamatu tai pašai Terezinas deklarācijai, kur atgādina, kad ebreji, līdzīgi kā čigāni, līdzīgi kā seksuālās minoritātes, tika iznīcinātas kā šķira. Nu, nosauksim to šādi. Un šajā situācijā, protams, tāpēc mēs runājam par ebreju kopienas unikalitāti visu citu sabiedrisko organizāciju un tautu vidū. Un šajā situācijā, ja jūs jautājat man personiski nav nekādas problēmas atdot šos īpašumus viņiem, vai tie būtu 60, 120 vai 270 manas pēc, jo es esmu mācīts un es izprotu to, kad ar svešu mantu tu laimīgs netiks. Tieši tā, tas ir ļoti labs, latviešiem ir tāds teiciens, svešu manta laimi nenes. Ja? Un šajā gadījumā nu, izvēršot varbūt to diskusiju par to, kam atdot ja, tagad. Ja? Nu, pacēlēs, kam atdot, tur ir konkrēta sabiedriska organizācija norādīta. Ja? Un tad es gribētu pāradresēt tieši šajai organizācijai, jo sveša manta, ja mēs skatāmies pēc Latvijas likumiem, un tā ir arī citur pasaulē, ja nav pieteicies mantinieks, viņa paliek šajā valstī. Ja? Uh-huh. Un tā ir arī šajā gadījumā. Ja mēs ņemam vēsturisko žīdu kopienu, ebreju kopienu tagad, ja, pirms kara, tad mēs redzam, ka viņi bija ļoti saistīti ar pārējo visu Latvijas sabiedrību. Viņi bija ļoti integrēti Latvijas sabiedrībā un ļoti daudz ebreji, piemēram, cīnījās par Latvijas neatkarību, tātad neatkarības kara laikā. Jā, no kopš 5. Gada latvieši tie vairāk nekā cīnījās pret carisko režīmu, viņi ļoti bija vienot ar ebreju kaunieku. Jā, arī ar Lāčplēšu kara ordeni ir apbalvoti un tā tālāk. Jā, mēs zinām, teiksim, mūsu pirmais ārlietu ministrs. Zikrīts Anna Meirovs. Jā, viņam tēvs bija ebrejs. Morfidājs Dubins ebreju kopienas pasta bija personīgs draugs. Līdz ar to mūsu sabiedrības daļa Latvijas šeit. Ja? Protams. Un vēl jāņem vērā arī tas, ka, ja ir runa par konkrētām organizācijām sabiedriskām, ja, par kurām mēs tagad runājam, ja, tad arhīvos mēs redzam, ja, ka šīs organizācijas pirms kara arī Latvijas valsts un pašvaldības atbalsta arī tīri finansiāli diezgan ievērojamiem līdzekļiem. Ja. Regulāri maksāja gan šīm izglītības organizācijām, gan arī sinagogu atjaunošanai un būvniecībai valsts budžeta naudu tik dot. Es tiks precizējošu jautājumu iesprāktis pa vidu. Jūs pieminējat, ka pirmais Latvijas ārlietu ministrs Zigfrīds Anmērovits arī zināmā mērā bija ebrejs. Viņam tēvs bija ebrejs. Jā, bet šobrīd es... Bet tad sanāk, ka viņš ir viens no tiem cilvēkiem, kurš reāli panāca Latvijas valsts juridisku atzīšanu, starptautisku atzīšanu. Tā kā... Protams, bet šobrīd atgriežoties pie jautājuma par to, kad ebreju kopiena bija daļa no Latvijas sabiedrības. Tieši tāpatās kā Baltvācu kopiena vai Igauņu vai Krievu vai
vai citas kopienas, kas bija daļa no Latvijas ļoti dinamiskās, ļoti multikulturālās vides, kur nodrošināja mazākumtautības skolas, kas bija unikāli Latvija, Igaunija, ko piedāvāja. Kāpēc nav taisnīgi, ka viņu mantu pārēd Latvijas īpašumā? Nav runa par to šobrīd. Tas, kad viņi ir... Nē, šeit ir nianses. Tātad šeit es vēlreiz atgriezīšos pie tā, ka bija denacionalizācijas likums. Denacionalizācija varēja noteikt tādām šīm tā organizācijām, kā es teicu, tātad korporācijas, kuras pastāvēja, vai šīs reliģiskās organizācijas, kā jūs pareizi teicāt, bija cits likums, tātad kuras varēja pateikt, ka viņas ir darbojušās un ir pēctecība. Un šajā situācijā ebreju organizācijām, pateicoties šeit holokaustam, šī situācija nebija tik viennozīmīga. Un tas ir tas, kas man kā Latvijas pilsonim un kā cilvēcības jēdzienu izpratējam liek saprast to, ka man nav nekas pretī, kad mēs atdodam šo te morālu ētisko nosauksim viņu par parādu ebreju kopienai, jo galu galā pateicoties tam, kad viņi tika iznīcināti, mums ir ar šo te jautājumu šobrīd jādarbojas. Tieši tāpatās, kā ar to darbojās Lietuvā, tieši tāpatās, kā ar to darbojās Polijā, Čehijā, Slovākijas republikā un citās Eiropas Savienības dalību valstīs. Proti, mēs varam šo jautājumu izdiskutēt pēc likuma un taisnības un arī pēc ētikas un morāles principiem. Jā, un tur ar ētiku un morālu, manuprāt, šajā gadījumā ir lielas problēmas. Jo, ticiet man arī svešu mantu nevajag, nekādā gadījumā. Es esmu gatavs atdot uzreiz, teiksim. Ja šajā gadījumā mēs runājam ar asinīm aptraipīt. Visa manta, kas paliek valsts īpašumā, uz kuri nav pieteikušies mantinieki, ja, acīm redzot tādu vai savādāk iemeslu dēļ viņu nav starp dzīvajiem. Tā kā... Tas viens no iemesliem ir bijis, ka viņi tika nogalināti ar mācīgi. Tas jā, bet šajā gadījumā mēs tiešām runājam par mantu, kas ir atņemta, un mēs jau šeit izskaidrojam, kādā veidā tas notika. Ja? Un es redzu tur morāls dabas problēmas atdot pēc etniskās pazīmes šo mantu, kas tika atņemta pēc citas pazīmes un atņēmēja bija cita. Bet vēl es gribēju minēt, tagad manta ir valsts īpašumā, un tas arguments, kas tiek izvirzīts, ka tas risinājums, tas nav taisnīgs risinājums, netaisnība ir. Ja? Ka šo mantu būtu bijis taisnīgāk atdot 2003. Gadā izveidotajai šeit Suharenko organizācijai. Ja? Es apšaubu šo te tēzi, ja, un apšaubu viņu tieši tāpēc, ka tā vēsturiskā ebreja kopiena, viņa nebūtu nebija tik, viņa arī tagad nav vienota. Ja? Mēs zinām, ka tur ir tiesas darbs starp dažādiem virzieniem. Ja? Un viņa bija vēl mazāk vienota. Teiksim, ja mēs tā skatāmies, ka mēs varētu, redzēt, viņa bija ebreja, un līdz ar to tagad tas nebija tik vienkārši. Ja? Kā to tagad mēģina varbūt kāds izdarīt, iekļaut statūtos, viņus visus pārstāv, un līdz ar to dodiet man. Ja? Tas nav īstais un pareizais risinājums, manuprāt. Tas, ko es šeit saskatu, es neslēpšu. Es saskatu tur tiešām nevis vēsturiskā taisnīguma atjaunošana, bet, lai man piedod afēru. Jo kāpēc? Jo, teiksim, nobeidzot, varbūt pamatojot, kāpēc. Ja? Šis jautājums, jūs jau pareizi teicāt, ir pacelts jau kopš 2003. Gada. Ja? Saima Allaži to ir noraidījusi. Ja? Pēdējais, manuprāt, bija 2006. Gadā. Ja? Tur gan Zemnieku savienība, gan vienotība toreiz nebija, bet katrā ziņā visi bija preti. Ja? Tagad? Lielā mērā ap to laiku vēl bija tautas partija. Es jau pavisam pēdējais. Jā. Kas tagad ir mainījies? Ja, un tas ir ļoti būtiski. Ir mainījies tas, ka pēdējā gada laikā šīs organizācijas vadītājs Arkādijs Suharenko ir veicis ziedojums maksimālā apmērā, kādus var veikt, visām šīm trim partijām, kuras tagad pēc pāris mēnešiem ir iesniegušas likumprojektu. Ja mēs viņu atveram, tad tur ir rakstīts. Atdot māju, kur tur ir 700 tūkstoši kadastrālā vērtība, 400 tūkstoši tā tālāk. Ja? Manuprāt, tur nav īsti tiešām morāla pamata. Arkādijs Suharenko vadītā Latvijas ebreju draudža un kopiena padoma ir ziedojusi savu partiju vienotību. Ja? Suharenko pats kā privātpersona. Jo tu vari tikai kā privātpersona ziedot naudu. Bet šajā situācijā es tomēr gribētu pasvītrot to, ka
manam kolēģim ir visas tiesības uzskatīt to kā par aferu. Tā pašā laikā es neredzu iespēju, kā šādu jautājumu, kā jūs nosaukt aferu, varētu izskatīt saimā, jo galu galā šajā jautājumā vienprātības arī nav ebreju kopiena. Runājot ar Izraels vēstniecību, runājot ar dažādu ebreju kopienu pārstāvjiem, es saprotu to, ka šīs vienprātības nav. Un tāpēc saimā šobrīd es ceru, ka mēs nonāksim līdz vienprātībai, un tāpēc es neredzu iespēju, ka šis jautājums tiktu skatīts kā tikai vienai noteiktai personai kaut kādu sevišķi izdabājot. Tā kā šajā situācijā es domāju, ka mums jānonāk līdz kaut kādai saskaņai, ko sauc arī moderni par konsensus, vai nekad, ka tomēr šīs ebreju dažādās organizācijas nāk kopā, mēs saimā skatām šos jautājumus un nolemam par tiem īpašumiem, kuri būtu jādod, jo būsim atklāti, Kandavas sinagoga vai ebreju kapi, nu kurš cits tad var šos īpašumus pārņemt, ja ne ebreju kopija? Es jūs sagatu, ka jums tas izskatās pēc aferas. Abiem diviem es mēģināšu jautāt, kā mēs varētu pārliecināties, ka šie ebreji ir tie ebreji, kuriem ir tiesības uz šiem īpašumiem, un kāpēc, es nezinu, pēc gadiem 5 vai 10 atkal neparādīsies, kā cita kopiena, kas pateiks, ka mēs esam īstākie ebreji par tiem ebrejiem, mums pienākas vairāk. Jo, piemēram, Čehoslovākijā tur tika atdoti, ja nemaldos, arī īpašumi privātpersonām, ja, kas tika prasīti arī šeit, man liekas, 2006. Gadā. Ja tagad tas vairs netiek prasīts. Kur ir garantija, ka pēc, nu, teiksim, 10 gadiem tas netiks atkal prasīts? Jā, nu. Šajā situācijā es domāju, ka ir jāpaņem Lietuvas piemērs, lai pieliktu šai te lietai treknu punktu. Proti, šajā situācijā, ja ir visas ebreju organizācijas līdzdalīgas šī jautājuma risināšanā, ja mēs varam vienoties par to nekustāmo īpašumu skaitu par naudisku kompensāciju, vienalga, kas diskusija rezultātā tad izšķilsies. Un tad pielikt treknu punktu tieši tāpatās, kā to izdarīja Lietuvā, lai pie šī jautājuma es neatgrieztos, jo galu galā šeit ir jautājums par vēsturisko taisnīgumu, ko arī Terezīnas 2009. Gada deklarācija ļoti skaidri pasaka. Bet kur ir garantija? Labi, tagad tas organizācijas, ja? Bet mēs jau tādu treknu punktu 95. Es atkārtoju pielikām, bet radās jauna organizācija, kas to punktu pārcēl pa komatu un pa kolu, un tagad tas viss izvēršās. Šeit, piedod, Edīni, es tev vienkārši iestarpināšu. Jā. Šeit 95. Gada situācijas piesaukšana ir taisni vietā, un es šeit viltu analoģijas ar mūsu pavalstniecības, ja pilsonības likumu. Proti, visi tie, kas līdz 95. Gadam nepaspēja izpildīt papīrus, diemžēl palika bez iedzimtas jūs sanguins tiesības būt Latvijas pilsoņiem. Tāpēc mēs šobrīd dubultpilsonību pieņemot, dodat iespēju arī tiem mūsu tautiešiem Austrālijā, Amerikā, Kanādā un citur plašajā pasaulē iegūt savas asins tiesības, iegūt tātad Latvijas pavalstniecību. Tieši tāpatās es domāju, ka arī 95. Gadā bija ļoti daudz lietas, ko ļoti čomeski noteikti politiķi kārtoja, noteiktiem politiķiem, noteiktām organizācijām, un šeit nebā pavelti runas Rīgas pilsētā un plašākā Latvijā par to, kurai organizācijai tika kaut kas, kurai netika, kurš tika apdalīts, kurš netika apdalīts, tā kā šajā situācijā es domāju arī no Latvijas sabiedrības plašāka viedokļa, tomēr mums ir iespēja atgriezties pie sabiedriska taisnības. Nu, ja mēs skatāmies knāba mājas lapā par ziedotājiem, tad, manuprāt, tās lietas čomiski tiek darītas nevis 95. Gadā, bet tagad, jo, teiksim, tā analoģija ar Latvijas pavalstniecības likumu, nu, viņa varbūt nav īsti šajā gadījumā vietā, jo toreiz kāds varēja nezināt, kāds varēja pieteikties, nu, tā var būt, ja cilvēks nav bijis informēts, ja, bet nav jau radušies mums ne jau teiks, šajā gadījumā, ja, ir vienkārši tie paši cilvēki, kas bija arī toreiz, vienkārši ir noformējušies jaunā organizācijā, kuras viens no galvenajiem mērķiem ir izvirzīts atgūt un pieteikties uz nogalināto ebreju īpašumiem. Ja. Cik tas ir pareizi, cik tas ir no morāles viedokļa pareizi, cik tas pa juridisko vispār nerunājot. Ja. Manuprāt, arī no morāles, man tiešām liekas, ka no morāles viedokļa tas vienkārši nav godīgi, tas nav pareizi. Jo kāpēc jums liekas, ka tie ebreji, kurus nogalināja, kurus, kā jau es teicu, bija ļoti integrēti šeit Latvijas sabiedrībā, ja. Kāpēc jums liekas, ka viņi būtu, kāpēc ka viņiem liktos, ka tas ir netaisnīgi, ka tas paliek Latvijas valstī? Ja runājam, man nav problēmas nedz ar to īpa
īpašumu skaitu, kas paliek Latvijas valstī, un es pieņemu, ka šo diskusiju rezultātā būs kaut kāda saskaņa un daļa paliks Latvijas valstī un daļa saņems ebreju kopienu, un tas būs vienkārši diskusija rezultāts ar šīm ebreju kopienām. Bet šajā gadījumā vienkārši jautājums šeit ir, ja jūs sakat to, ka mums tikai jārunā par to, ebreju kopienu pēctečiem, kuri bija Latvijā 20. 30. Gados un kuri, pateicoties okupācijas režīmam, tika iznīcināti, nu, mēs īsti neiegosim šo taisnību. Un šajā situācijā arī es piekrītu kolēģim no Saskaņas centra, Pimenov kungam, kurš teica, ka nu, šie ebreji, kas šobrīd ir iecelojuši okupācijas laikā, nu, viņi ir ebreji. Viņi ir daļa no ebreju kopienas šodien. Tā kā šeit ir jāskatās drusku niansētāk, drusku dziļāk. Un šajā situācijā neba pavelti vismaz mūsu ārlietu dienas dzird gan Vašingtonā, gan Jeruzālemē, dažādās starptautiskās organizācijās tomēr ir uzskats, ka mēs neesam pilnīgi savu jautājumu ar ebreju kopienu nokārtojuši. Tāpēc ir arī šis jautājums jārisina. Tas, ko mēs neesam izdarījuši, un tur es pilnīgi piekrītu, ir starptautiskā arēnā, tajā skaitā parakstot to pašu Terezinas deklarāciju, 2009. Gadā neesam izskaidrojuši savu situāciju. Kā to, piemēram, man liekas, tur ir vesela virkna valsts, kas ir ar atrunām ja, pievienojušās. Ja. Krievija, piemēram, manuprāt. Tātad mēs neesam izskaidrojuši tiešām. Un tas ir ļoti būtiski izskaidrot. Ar ko mēs atšķiramies? Teiksim, mēs atšķiramies ar to pašu pamatu restitūcijas jautājumā, kas ir ietverts, ko jums izskaidroja ar Terezinas deklarācijā. Mēs esam pievienojušies dokumentam, kur ir runa tieši par to, ka tātad īpašumus vajag atgriezt, kurus nacisti ir atņēmuši dažādā veidā par ebrejiem ņirgājoties. Nu tātad holokausta laikā. Mums tā atšķirība ir, ka tika atņemts mazliet ātrāk un to izdarīja jau komunisti. Jā, bet nu, jums jāsaprot, ir tā mūsu vēsturiskā situācija tieši, kas, kā tas var tiešām no morāls viedokļa veidoties. Nu, jūs neredzat nekādas ētiskas dabas problēmas ar to, ka cilvēks, kas iespējams ir piedalījies šo īpašumu atņemšanā un nacionalizācijā, pēc tam pats dabo materiālu labumu no tā tagad ar kādu likumprojektu. Nu, neliekās, ka tur kaut kāda problēma? Šī ir problēma, bet, Edvīn, mēs taču šo jautājumu varam risināt. Ja mums ir faktoloģiski pierādījumi, ka cilvēks X, kurš ir piedalījies ebreju īpašumu nacionalizācijā padomju okupācijas tātad 40. Gada jūnijā, un tagad viņš pretendē uz kaut ko, ja viņš vēl ir dzīves palicis. Protams, ka mēs to redzēsim, mums būs dati par to, nu netaisīsim, es domāju, ka nē, šeit es man arī no divu puses, es te teiksim nekādas raganmedības netaisu taisīt, bet es runāju par to principu kopumā, saprotiet, mēs atdodam pēc etniskā principa tagad visai kopienai, ja, un šajā gadījumā tieši Latvijas gadījumā, ja, kad mums tā situācija no Čehoslovākijas atšķirās, ja, mēs to tā nevaram darīt. Mēs nevaram darīt to šajā gadījumā un, manuprāt, ir daudz taisnīgāk, ja tas risinājums paliek, kāds viņš ir bijis līdz šim, un valsts iesaistās ļoti aktīvi ebreju kopienas atbalstīšanā, stiprināšanā, kā viņi to dara līdz šim. Tātad mēs atbalstam ebreju skolu, ebreju pamatskolu reliģisko novirzienu, tātad judeikas centru, ja, universitātē, ebreju muzeja un tā tālāk. Ja. Lūk, manuprāt, šādas visas aktivitātes būtu valstī katrā ziņā arī jāizvērš, un tas būtu jādara, tas būtu pareizi. Bet adot nošauto Latvijas pilsoņu īpašumu vienai sabiedriskai organizācijai, kas ir izveidojusies tikai nesen salīdzinoši un pasludinājusi, ka mums tas pienākās, tāpēc, ka mēs esam piederīgi šeit nu, konkrētai tautībai, ja, tas nav pareizi. Šajā situācijā, ja runājam par šo te jēdzienu, par to, kad atdot kādam, kurš nav tas, no tāda morāla ētiska viedokļa, mēs varam par to runāt, bet tai pašā laikā, ja man jautā to, vai ir šī te organizācija, kas ir daļa no ebreju kopienas Latvijā, tiesīga uz kaut kādu daļu no holokaustā likvidētās Latvijas ebreju kopienas daļas saņemšanu, man nav ar to pretenzijas. Es neredzu šeit problēmu. Bet, kā jau es teicu, tas nevar notikt vienkārši tā. Es esmu maksājis ziedojumus noteiktām partijām, es tagad ar to esmu nopircis tiesības uz kaut kādu iepašumu iegošanu. Tam ir jābūt diskutētam komisijās, tā kā to mēs esam nodavuši. Nu, un tad arī diskutēsim un skatīsimies. Es neredzu iespēju, kad vienkārši tā no gaisa kāds iegūst kaut ko tādu, uz ko viņam nav piekartīgas tiesības. Jā, nu tas ir pilnīgi izslēgts, un es domāju, ka nevajadzēja, tas ir, jo saprotiet, jāņem vērā arī tie rezultāti, tās sekas visai šai pat diskusijai, kaut vai Kalniņkungs, kur man bija arī runa par šo, ja,
viņš it kā pauda pat prieku, ka, nu, teiksim, ir diskusija, un, mēs, bet nu, tas ir ļoti slikti, kad vispār tagad parādās šāda veida vispār runas un viss tā neapmierinātība, gan organizācijas sarkanais krusts un cilvēki man paši, teiksim, es varu konkrēti piemēru minēt. Viņi izskatās, ka mēs, ka Latvija nav pildījusi Terezinas konferences nolēmto, ka mēs ignorējam to, tā tas izskatās no malas. Nē, nu, ja jūs runājat par Terezinas deklarāciju, tad Jā. Tur ir jāatzīmē vairākas lietas būtisks. Terezinas deklarācija nav juridiski saistoša, tas ir politisks dokuments. Šādi dokumenti ir arī attiecībā uz komunismu, piemēram, Prāgas platformu, kas ir pieņemta arī arī šķirpsīt Čehijā, ja, un man pašam bijis tas gods tur pārstāvēt Latvijas okupācijas izpētes biedrību. Ja. Tā kā tās ir tādas labas apņemšanās, kuras, nu, tās nav nekas unikāls, ja tāda veida. Bet Saima to nav ratificējusi, un tas nav juridiski saistošs dokuments, tas ir pirmkārt. Ja. Otrakārt, ja mēs tiešām analizējam to tekstu, tad tur ir jāpievērš uzmanība, tur ir skaidrs jau pašā preambulā pateikts, ka Terezinas deklarācija attiecās uz ebrejiem un citiem nacismu upuriem, tā tur ir teikts. Tātad izcelts, teiksim, ebreji tikai īpašums, ja, tad ir arī citi, kas, nezinu, gāja bojā, ko nacisti nogalināja, un tad tālāk latvieši, krievi, jebkas cits, tas ir otrs. Un pats trešais, tas, manuprāt, galvenais, ir tas otrais punkts, kas tur ir, ko jau es šeit minēju, tātad runa par to, kad šie īpašumi, kas viņus un kā ir atņēmis, jo, Nu, tā ir, tas nav tā, ka tikai gadu iepriekš, ja? Tas ir viss, tā ir tā pamata bāze visai lietai. Saprot, jums atņēma un jūs vajāja tikai tāpēc, ka jūs bijāt ebrejs. Ja? Lūk, un tāpēc mēs tagad atgriežam šo vēsturisko taisnību, tas ir pareizi, ja? Tā to vajag darīt Čehijā, pareizi. Ja? Bet mums kardināli cita situācija, jo mums tajā 40. Gadā atņēma arī tādā pašā veidā, kā atņēma ebrejiem, un kā jau es minēju dažas piemēras paši ebreji arī tajā skaitā, ja? Mums atņēma arī latviešiem tam daudziem, ja? Bet, un neatdeva. Edvīn, bet šajā situācijā jūs gribat teikt, ka taisnīgums būtu skatīties pilnīgi visas kopienas vienādi. Bet te ir tā atšķirība, un tas ir tas, ko Terezinas deklarācija arī skaidro. Tātad ir jāskaidro cilvēkiem unikalitāte, ar ko holokausts atšķirās no citiem masu iznīcināšanas veidiem. Un šajā situācijā es domāju, ka tas ir tas nu, klupšanas akmens. Es piekrītu argumentācijai par to, ka taisnīgums ir jāsasniedz. Un to var sasniegt tikai diskusijās. Piekrītu. Bet šajā situācijā ebreju kopienas iznīcināšana, te patās netālu, mēs esam Rumbulā, kur viņi visi tika dzīti un kur viņi tika nošauti. Nu tiešām, tā ir unikāla situācija, traģiska situācija. Un diemžēl, viņiem nebija iespēja šo jautājumu risināt tā kā citām kopienām un citām organizācijām. Tāpēc, es domāju, mums ir vienkārši jārisina šis jautājums, ko to arī teica. Terezinas deklarācija, jā, mums nav juridiski saistoša, bet no morāli-ētiska viedokļa mēs varam to risināt, novelt šo akmeni, lai arī mums pašiem savas valstiskums bija atņemts. Tomēr mēs varam viņu risināt un cerēt, ka vienu dienu Maskavā nāks demokrātiski spēki pie varas, un tad mēs savu okupācijas zaudējumu grāmatu atvērsim vaļā un cerams, mēs risināsim šo jautājumu citā plāksnē. Kā mēs redzīju noslēgumā pie šī, mēs vēl atgriezīsimies. Bet, Edvīn, jūs teicāt, ka ja nu kāda organizācija varētu pretendēt, un kurai mēs varētu, ka tā varētu būt ebreja reliģiskā organizācija Šamir, kāpēc jūs uzskatāt, ka viņi patiešām ir cienīgi uz šādām kompensācijām? Tāpēc, ka cik es zinu, cik vismaz man ir bijusi darīšana ar Menachem Barkānu, piemēram, ja mums ir... Es esmu piedalījies arī vienā tādā kopējā spriešanā izglītības ministrijā par vēstures mācīšanu Latvijas skolās. Tur viņš arī piedalījās, ja, viņš aktīvi iesaistījies ir arī šajos te izglītības jautājumos. Ja. Nu, pirmkārt, tāpēc, kad es tur vismaz redzu kaut kādu saistību ar tiešām vēsturisko žīdu kopienu. Jā, nu, viņš un arī teiksim, tā līdšanējā darbība un tas ir tiešām, nu, vismaz kā es to redzu, tur es tiešām redzu to, ka tā ir Latvijas ebreju kopiena, bet savukārt tā otra organizācija, nu, man tiešām nav skaidrs, jūs saprotiet, 70. Gados vai kad, ja,
cilvēks iebrauc vienkārši ceļo pa padomju savienību, tu iebrauc apmeties šeit, dzīvo, ja. Nu, kā, uz kādu pamatu tu var pieteikties uz to cilvēku īpašumu, kas šeit tika nogalināt toreiz? Nu, nu, kāda tevi saistība? Nu, es šeit minēšu analoģiju. Tagad, protams, nevis ar īpašumu tiesībām, bet, piemēram, latvietis, kurš šobrīd ir devies uz Ameriku, un tur ir īpašums, piemēram, pilsētā X, kurš ir piederējis latviešu kopienā. Viņš arī iespējams šādā situācijā var pretendēt, var skatīties, var domāt par to. Protams, nianses ir pilnīgi kardināli atšķirīgas. Ne, te ir būtiska lieta kāda, ka saprotieties, tā sinagoga... Ka privāta persona var pretendēt. Nē, vienalga, bet saprotiet, vienalga. Tagad, kas notiek, jūs tās sinagogas, tu taču nebūs sinagogas. Viņš taču pārdos, tās mājas mēs, pārdos. Edvīn, mēs nezinām to. Nē, nu kā, nu tas jau ir pateikt. Nu, nav. Nu, tāpēc es arī teicu, ka Nē. Man ir prieks, ka mēs varam runāt par to, ka Šamir vai citas organizācijas nāk kopā, nāk Saimas komisijā un spriedīs par to, kādu īpašumu, kam, kāpēc arī pašas ebreju kopienas nāks kopā un runās. Un tad galu galā mēs izspriedīsim, kam, kas būs un kam atdosim. Nē, nu tad man vienkārši jāsaka, ka vienkārši vajag iepazīties ar tām izvirzītajām tām idejām un prasībām, kuras izvirz Latvijas ebreju draudžu un kopienu padomu. Nu, viņi ir pilnīgi skaidri formulējusi, ka tā ideja ir, ka jā, var būt kaut kādas mājas tīri fiziski pāries īpašumā, bet lielākā daļa, uz ko, teiksim, šī organizācija pretendē, ir naudas... Nezinu, kompensācija, kā to pareizi nosaukt, naudas kompensācija, kas tiks noguldīta bankā un no tiem procentiem tiks finansēts kaut kādas darbības. Nu, un tiks izpildīta Terezinas deklarācijas viens no punktiem, kā tātad holokausta izdzīvojušo veco ļaužu palīdzību. Nu? Kāpēc to nevarētu darīt Latvija? Es varu šobrīd skatītājiem pateikt, ka Edgars Jaunups, bijušais politiķis, nu jā, varbūt arī šobrīd viņš ir, bet ne Saimā nepārstāvētais politiķis, aktīvi aizstāv šo ideju par atgriešanu. Viņš saka, ka šī brīža ebreju kopienas piedāvājums ir pretīm nākšanas paraugs. Tā vēlās atgūt īpašumu tiesības tikai uz 5 ēkām, 2 bijušajām sinagogām, 2 ebreju skolām un bijušo ebreju slimo kopšanas biedrību, kā arī panāk, ka tiek atcelts aizliegums atsevināt vai ieķīlāt Rīgas ebreju kopienai pašlaik piederošo īpašumu Rīgā skolas ielā 6. Tas ir tikai iepriekš viņš saka, ka tikai uz 5 ēkām. Pašās beigās domas viņš tomēr piebilst papildus tam kopienu vēlās saņemt finansiālu kompensāciju vēl par 270 īpašumiem. Un kompensācija tiek prasīta krietni zem tirgus cenas, tī ir katastrālajā vērtībā par 17 miljoniem eiro. Normāli. Nu. Es domāju, šajā situācijā te ir jautājums par to, kā es teicu, Lietuva šo ceļu ir izgājusi. Mums šis te... mantojums un šī vēsturiskā taisnība ir arī jāsasniedz, bet tas notiks diskusija rezultātā. Tas nebūs vienpersonīgi pieņemts lēmums Edvīn. Bet vai tā varētu būt, vai diskusija varētu beigties ar secinājumu, ka taisnīgi ir tā, kā ir? Tas tā nevarētu būt? Es domāju, ka tas tā nevar būt tikai tāpēc, ka savādāk vispār nebūtu diskusija sākusies. Nu, bet protams, tas, ka mēs dzirdam Briselē, dzirdam Jeruzālēmē, Vašingtonā, es piekrītu jāskaidro, bet tajā pašā laikā tomēr sapratīsim arī ebreju kopienu. Un šeit es cenšos iejusties viņu ādā, jo kad es piedalījies šajos te ebreju pasākumos, Tas ir tiešām sirdi stindzinoši, ka tu iedomājies to, ka vienkārši viņi atcerās tos, kas tika vienkārši noslausīti no zemes virsas dēļ totalitāras ideoloģijas. Un šajā situācijā man, kā privātpersonai un Latvijas pilsonim, nav pilnīgi nekādas aizturis un pretenzijas pret to, kad kopienas pārstāvi, lai arī viņi nav tiešie tātad sekotāji tiem, pateicoties holokaustam, man nav nekādas problēmas viņiem šos īpašumus nodot. Kungi, man ir viens jautājums ļoti precīzs. Ja mēs runājam par Latvijas īpašumu atgūšanu, teiksim, Amerikā vai Lielbritānijā, kur bija Latvijas valstī pazaudēta īpašumu kara laikā, okupācija, tur šie īpašumi tika kompensēti Latvijas valstī. Vai šajā gadījumā tomēr nebūtu loģiska, kad visu šos īpašumu jautājumus, kas ir holokausta rezultātā zaudēti, ka Latvijas valsts runātu pat tiešo ar Izraeli kā valsti, nevis ar kādām kopienām dažādām? Ne, es uzskatu, ka tas nebūtu pareizi, un es uzskatu, ka arī tagad nav pareizi, ka piemēram, šīs lietas, nu, konkrēti likuma projekti par īpašumiem, viens ir Kandavā, viens ir Jūrmalā, Rīgā, ja, tas tiek risināts ārlietu komisijā. Ja. Vai tas nav absurds?
ārlietu komisijā. Viena no ierosinājumiem. Nē, nu kāds sakars mums? Kāpēc mēs risinām, teiksim, jautājumus un sarunājamies ar savu ebreju kopienu? Caur ārlietu komisiju, caur ārlietu ministriju un risinām šīs lietas tādā veidā. Liela daļa no šiem ebrejiem jau padomu laikos un arī pēc tam ir emigrējuši uz Izraelu. Nē, bet mēs jau runājam tagad ar tas likuma projekts, jau tur ir konkrētā organizācija. Un tā ir vietēja, te patās, kā saka, divas kvartāls no Saeimas esoša organizācija. Jā, bet šajā situācijā, Edvīna, jautājums ir ļoti vienkāršs. Tad kāpēc mēs nespējam 95. Gadā šo jautājumu risināt? Pēc loģikas un taisnīguma principiem. Kāpēc šis jautājums ir atkal pacelts dienas gaismā? Ir ļoti vienkāršot pateikt par to, ka Sukarenko kunga vadītā organizācija ir tā, kas tagad ir sakūlusi dūņas. Piemēram. Bet šajā situācijā tomēr neba pavelti ir mums atgādinājums, un tas ir tas, tā atbilde, kāpēc ārlietu komisija to dara, kad mēs dzirdam Vašingtonā, Jeruzālemē, Briselē un citās galvaspilsētās, kur ir ebreju kopienas spēcīgas, kuras nodarbojas ar lobiju darbu, kas nav nekas peļams, un atgādina mums par šo te vēsturiskā taisnīguma jautājumiem, kura tika izrunāta arī 2009. Gada Sarazinas deklarācijā. Nu, jā, varbūt ka labi, tad mums ārlietu ministri un ārlietu komisija tiešām var skaidrot šīs lietas. Var skaidrot mūsu atšķirību, mūsu specifiku tieši Terezinas deklarācijas kontekstā. Es domāju, ka tas jādara. Jā, es cik es saprotu, tā būtiska atšķirība ir tas, ka, ja pārējā Eiropā ebrejs nogalināja un aplaupīja viens noziedznieks, tad Latvijā to izdarīja divi noziedznieki. Divi noziedznieki. Un tā ir principā... Un īpašumu tieši, nu, tur praktiski viens. Jā, tas viss notika tieši padomu laikā. Jā, bet vai tas 100%. Kaut kādā veidā mazina netaisnīgumu, kas ir nodarīts kopienai? Nē, tur ir tā lieta, nu, saprotiet, tas nemazina netaisnīgumu, kas ir nodarīts gan kopienai, jo tos īpašumus atņēma atšķirība no holokausta un atšķirība no Terezinas deklarācijas ir tā, ka tos īpašumus neatņēma pēc etniskās pazīmes. Ja? Atņēma visiem, atņēma latviešiem, visiem, ebrejiem, atņēma krieviem, visiem, pilnīgi visiem. Tieši tā, jā. Lūk, nemaz nerunājot par to, kas tur pēc etniskās pazīmes bija tie atņēmēji. Ja? Bet, un tā ir mūsu atšķirība no piemēram, Čehoslovākijas. Ja? Un ja mēs gribam atjaunot vēsturisko taisnīgumu un atdot šos īpašumus un nu, darīt visu to, ko mēs esam apņēmušies, ja? Tad ignorēt, teiksim, visu tos pārējos, kas tagad stāvēs bortu un uz visu to noskatās. Ja? Tas rada antisemītismu, tas rada neapmierinātību, tas rada šķelšanos sabiedrību. Ja, un to neredzēt. Nu, nu, tā ir. Nu, man cilvēki raksta, piemēram, man vakar uzrakstīja ēpastu viens kungs, kurš raksta, ka viņš pats ir pa ceturdaļu ebrejs. Viņam vecāmāte ir bijusi biedre šajā te organizācijā Tora Dere Kerek, kaut kā tā, man liekas, viņš saucās, ja, tāda izglītības organizācija, par kuras nav iet runa, tā ir tādošana, ja, tai Sukarenko biedrībai, un viņš, nu, viņš ir neapmierināts, viņš liekas, ka tā ir pilnīgi netaisnība, viņš ir pret to, viņš uzskata, ka tam ir jāpaliek, un viņa vecāmāte būtu gribējusi, ka tam jāpaliek valsts īpašumā, jā. Viss. Tā, ka varbūt jūs paskaidrot, kā saimā mēs varētu nonākt pie konsensus, šie smalkā vārda, ka šī būs pareizā ebreja organizācija, kas pieliks punktu šai diskusijai, ka tādu, ka varēs pateikt, vēsturiskais taisnīgums ir atjaunots. Nevis, ka, teiksim, vēl pēc 5 gadiem uzradīsies šīs organizācijas, pēc taču un teiks, ne, tie nebija īstie. Šādā veidā risinot, ja, mums nekad viņš nebūs garantija. Es nedomāju viss. Pirmkārt, es pats gan neesmu ārlietu komisijā, bet šajā situācijā, redzot, kādā veidā šis jautājums tiek risināts iesaistot gan ārlietu ministriju, tātad ārlietu dienestu, gan arī pārējo Saeimu un Saeimas aparātu, es domāju, ka mēs pirmkārt šajā te komisijā sanāksim kopā visas ebreju organizācijas. Šamir, šī te jaundibinātā organizācija, mums ir vēl pāris. Es pieņemu, būs noteikti pārstāvs no Izraēlas vēstniecības, tā kā šajā situācijā konsultācijām notiekot nonāks līdz kaut kādam kopsaucējiem, jo galu galā mums nav jāizgudro otrs velosipēds. Mūsu situācija, kur es piekrītu Edvīnam, atšķirās no tās pašas Čehijas vai Slovākijas ar to, ka mums bija dubulta okupācija, bet šāda identiska situācija bija arī Lietuvā. Lietuvieši šo jautājumu ir risinājuši. Viņi ir gājuši, protams, šo konkrēto kompensācijas ceļu. Vai tas būs dalīti mums vai kā? Tas būs diskusija jautājums. Tas ir darba jautājums, kuru mēs šobrīd nezinām, kādu precīzu ceļu pieņems šī te ārlietu komisijas vadībā.
darba grupa. Kas no tā viss izšķilsies, to rādīs laiks, to rādīs diskusijas, bet vislielākais un vissvarīgākais jautājums ir, ka ceļš uz vēsturisko taisnīgumu pret holokaustā iznīcināto ebreju kopienu ir uzsākts. Nu, es to apšaubu, ka viņš ir tiešām uzsākts un runājot par Lietuvu, nu, tur arī tie apstākļi ir citi, ja, cik es zinu, tur ir vienota organizācija arī bijusi pirms kara, līdz ar to tagad, tad attiecīgi arī vienota to maksāšanu organizē, tas ir pavisam savādāk, ja. Bet mums gan toreiz, gan kā jau mēs redzam arī šoreiz, ebreju kopiena nav vienota, protams, un tas ir dabīgi, tas jau nav ne slikti, ne labi, bet tā ir. Nu, mēs sapratām, ka saimā tagad, kad tas jautājums tiks diskutēts, viņas nāks paši kopā un saimiņām lūdzu tagad lūdzu kungi un dāmas paskaidrībā. Redzījums tuvojas noslēgumam pašās beigās par vēsturisko taisnīgumu runājot. Jūs pieminējat, ka Krievija, ja tur reiz būs demokrātisks režīms, nevis režīms, bet demokrātiska valsts, viņi varētu kompensēt mūsu okupācijas Latvijas valstī nodarīto zaudējumus. Ir tāda cerība. Nu, šobrīd man nav kristāla bumbas, es nevaru skatīties tik tālu nākotnē. Bet, nu, ja tas tā notiekas, tad mēs varētu... Vairāk kā loģiski, un prieks, kad mūsu okupācijas zaudējuma aprēķināšanas komisija strādā. Šīs lietas ir vienkārši ļoti mērtiecīgi no Latvijas valsts interešu viedokļa jāsaliek kārtīgi grāmatās, kas ir tie nodarījumi, kas ir tie zaudējumi, un tad, kad starptautiskā situācija ir tāda, kad Krievija līdzīgi Vācija ir izgājusi šo te purgatoriju, kad ir atbrīvojusies no mitoloģiskiem mītiem par savu varenību mītisko un tā tālāk. Tas, mēs varam jautāt, ja Krievija būtu godīgi demokrātiska valsts, tad viņai vajadzētu kompensēt šo. Ja, protams, vairāk kā loģiski. Tieši tā. Tātad, ja kāda šobrīd demokrātiska valsts ir, nu, mums nodarījusi kādreiz pagātnē zaudējums, izlaupījuši šo mūsu valsts, tad viņai vajadzētu samaksāt mūsu kompensāciju. Tieši tā kā to Vācijas Federatīvā republika mums ir darījusi. Vai mums ir aprēķināts Vācu okupācija, mums bija, varētu rēķināt, 3 līdz 4 gadus, kā nu kurā teritorijā. Tā Andrejus Ezergājas vēsturnieks teica, ka viņi izlaupīja mūs ļoti metodiski, ļoti intensīvi. Vai ir veikta aprēķina par Vācu okupācijas nodarītiem zaudējumiem? Cik es zinu, tad Latvijas valsts, manuprāt, šādas aprēķinas nav veikusi, un tam ir arī vienkārši izskaidrojums. Vācijas attieksme gan pret upuriem, ja, ko ir nacisti, nacismu upuriem, gan pret valsti kā tādu un pret vispār 20. Gadsimta vēsturi pavisam cita. Ja. Un ar Vāciju ir iespējams runāt gan par kompensācijām, atsevišķās gadījumos viņas arī ir izmaksātas arī Latvijas pilsoņiem. Ja, un ebreju pilsoņiem. Ebreju pilsoņiem. Tāpat tās arī leģionāri saņēmuši kompensācijas par nelikumīgo iesaukšanu armijā un tā tālāk. Bet, Krievijā mēs konstatējam, sēkojuši lietu, mēs konstatējam, ka Vācijas bija nacistiskā Vācija, Latvija bija okupējusi precīzi tāpat kā padomju sēni, vienīgi īsāku periodu. Mēs tāpat varam konstatēt ļoti precīzu faktu, ka notika metodiska valsts izlaupīšana, ka nacisti izlaupīja. Ja Latvijas valsts aprēķinātu šos zaudējumus un piestādītu rēķinu Vācijai, vai tas arī nebūtu vēsturiskā taisnīguma atjaunošana? Jā un nē, šeit ir jautājums par to, ko mēs gribam ar šo te... Atjaunot vēsturisko taisnīgumu. Vēsturisko taisnīgumu, bet jautājums ir tāds. Mums tad ir jāaprēķina arī tas, kādā veidā Vācijas Federatīvā republika mums ir atbalstījusi ceļā uz neatkarības atgūšanu, iestājoties tādās organizācijās kā Eiropas Savienība un NATO un tā tālāk tā projām. Tā kā šajā situācijā, tad mēs, protams, šie aprēķini ir mazliet savādāk. Kā... Vēsturiskam taisnīgumam, manuprāt, pat lielāka daļa, tā, ja mēs skatāmies no tā vēsturiskā taisnība, tieši tas morālais aspekts, ja, to nevar pārvērt. Es pats esmu vadījis šo te PSRS noziegumu un komisija. Jā, zaudējuma aprēķināšanas komisija. Nu, tur ir, kā saka, tīri dati, fakti, ja, un skaitļi. Un skaitļi un tā tālāk. Ja. Un tas viss, protams, ir svarīgi. Ja. To jūs, par to neviens nestrīdās. Bet tieši šis ne morālais, kas varbūt neprasa neko, ja, viņš varbūt ir pavelti, ja, tas tomēr arī ir tik pat svarīgs. Ja, un arī šiem pašiem upuriem. Ja, ja tu redzi, ka pa tevīm nu, pilnīgi tevi ignorē un vēl patais par vainīgu, ja, šos te cilvēkus, kas ir bijuši ieslodzīti gulāk nometnēs un tā tālāk, ja, tad par kādu vēsturisko taisnīgumu var runāt. Ja. Un ja Krievija būtu gatava, ja, vismaz kaut
nu, kā saka, prastos kaunu, teiksim tā, ja, un šiem cilvēkiem vai nu pirmkārt atvainotos, ja, un kaut kādā veidā izrādīt labo gribu vērst situāciju par labu, ja, uzlabot varbūt dzīves apstākļus, vai tā, nu, tāpat kā Vācija to dara. Ja. Mm-hmm. Tad, protams, mums būtu pavisam citu, un es pat pieļauju, varbūt, ka mums tāda komisija tad nestrādātu. Ja. Jo saprotiet, neviens jau nav, neviens negrib neko no viena izspiest. Ja. Mēs gribam cilvēcīgu attieksmi. Ne, šajā situācijā vienkārši jautājums par vēsturisko taisnīgumu ir daudzšķaitnēs. Šobrīd šis pats jautājums ir dienas kārtībā Grieķijai, piemēram, arī teiksim, Vācu okupācijas jautājums. Un es piekrītu Edvīnam, sakot to, ka tas morāls jautājums ir viens no svarīgākajiem. Bet tomēr atgādināšu, valsts intereses ir valsts intereses, te nav draugu būšana. Un šajā situācijā, ja mēs runājam par aprēķināšanu, tad aprēķināšanai tīri no tādas vienkāršas loģikas viedokļa būtu jābūt, lai nu, mēs šobrīd zinām, kas ir mūsu sabiedrotie, mēs zinām, kāda ir Eiropas kontinenta ģeopolitiskā situācija. Un šeit vēsturisko taisnīgumu sasniegt mums šajā situācijā ar mūsu lielo austrumkaimiņu, diemžēl, nav iespējama, pateicoties daudziem notikumiem šajā teritorijā uz austrumiem no Zilupas notiekošajā. Bet laiks rādīs. Mūsu galvenais uzdevums šobrīd ir pastāvēt par savām interesēm, kārtot savas grāmatas, lai mēs attiecīgajā momentā tās varētu stādīt priekšā un pieprasīt. No valsts, es gribu teikt, ka no valsts viedokļa skatījuma mums būtu ļoti labi sakārtot šo jautājumu, kas ir nesakārtots ilgus laikus ar ebreju kopienu. Tieši tāpat tās. Paldies, kungs, šis bija aizsākums diskusijai, kas acīm redzot vēl ilgu kādu laiku turpināsies augstos toņos, saimā un augstās politikas līmeņos. Bet šogad es jums saku paldies par piedalīšanos. Labvakar. Paldies skatītājiem, kas skatījāties. Tiekamies atkal pēc nedēļas šajā pašā televīzijā, šajā pašā laikā. Ar labvakar. Par un pret.